Re, viss ēters ir te! Latvijā notiek starptautiskās militārās mācības, un tāpēc to ietveros arī tuvākajās nedēļās. Arvien biežāk pa Latvijas autoceļiem varēsim redzēt pārvietojamies militārās tehnikas kolonnas. Par mācību norisi un par Latvijas drošības stiprināšanu turpmāk, kā arī par gaidāmajiem svētkiem 4. māju šorīt sarunu ar Nacionālā bruņoto spēku komandieru ģenerālleitnantu Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Mēs sarunu sāksim ar aktuālo kara darbībā Ukrainā. Karš notiek, jāteic, jau 69. dienu. Un, kā jūs teikt, kādā kara fāzē pat labāk norit karš un kā jūs varētu prognozēt tuvāko dienu notikumu attīstību? Ja mēs skatāmies dziļāk vēsturē, tad tādu fāzi varētu nosaukt par tranšēju kariem, jo ļoti lēni attīstīsies jebkuras taktiskās tādas operācijas. Un no vienas puses mēs, protams, redzam, ka Krievija pielieto šo te iegraušanās taktiku, pamazām iekarojot mazas daļas, bet no otras puses mēs redzam milzīgo ukraiņu tautas varonību. Neskatoties to, ka vēl līdz galam nav ienākuši tas solītais bruņojums un Ukraiņi viņu vēl nav apguņojuši, tomēr Ukraiņi ļoti spēcīgi un varonīgi turās pretī. Britu mediji atsaucoties uz Lielbritānijas aizsardzības resoru izlūka dienesta informāciju, raksta, ka Krievija šobrīd karā esot zaudējusi jau 4. daļu savas karaspēka kaujaspējīgo vīru. Un, nu, tas ir diezgan liels trieciens, protams, Krievijas armijai, vai šāda informācija varētu atbilst patiesībai. Mums vajag kritiski jebkurai informācijai, neatkarīgi no kuras puses viņi ienāk iekšā, un vienkārši skatīties ar augstu prātu un kritisku tādu skatienu uz to, kas notiek un kādā veidā tiek šī karadarbība organizēta un noris Ukrainā. Bet, ja mēs paskatāmies to vēsturu un to ideoloģiju un kādā veidā ir gan Padomju Savienība, gan tagadējā Krievija vedusi militārās operācijas, viņi nerēķinās ne ar kādiem zaudējumiem. Tas nozīmē, ka viņi nākotnē arī turpinās iegrūst iekšā savus karavīrus, absolūti nerēķināties ne ar savējo karavīru zaudējumu, ne ar civilu iedzīvotāju šo te masveidu iznīcināšanu un, protams, infrastruktūras iznīcināšanu. Ja Krievija ir diezgan daudz zaudējuši no tā militārā skatu punkta un izvērtējuma, bet viņi visu laiku papildina varbūt ar absolūti nesagatavotiem karavīriem un, protams, metīs pats pēdējās rezerves, vai būtu kaut kāds viņiem operacionālais sasniegums. Dažādi eksperti arī intervijās pie mums raidījumā teica, ka nu, tāds militārs pārsvars nevienai no pusēm nav gūts. Kā jūs redzat, vai tas varētu mainīties? Jā, tik tiešām militārs pārsvars nav, un tas ir vairāku iemeslu dēļ. Pirmkārt, dzīvā spēka attiecības ir gandrīz līdzīgas. Un otrkārt, kāpēc Krieviem tagad Krievijas pusē ir izdevies veikt nu, tāds militārs veiksmes tāds virziens tikai tāpēc, ka viņiem nav izsīkuši šie smagā bruņojuma rezerves, bet Ukraiņi nav saņēmuši vēl līdz galam to solīto palīdzību, ko ir nolēmuši Rietumu valstis, un viņiem vajadzīgs mazliet laiks, kad šis te smagais bruņojums ienāks iekšā, mēs redzēsim mazliet citādāku situāciju. Jā, nu, bet savukārt runājot par to, kāda ir drošības situācija Latvijā, cik droši pašam pārliecināt šeit varam justies. Jūs, starp citu, šodien tiksieties ar Itālijas bruņoto spēku komandieri, pārnāsiet Latvijas-Itālijas sadarbību, aizsardzības, jomā arī reģionu drošības aktualitātes. Kā jūs iezīmēt, kāda ir pašreizējā situācija? Pašreizējā situācija Latvijā arī ir absolūti droša. Mūsu sabiedrībai nav ko uztraukties. Un tam ir vairāk iemesli. Pirmkārt, ir pieņemti drastiski notri ātri lēmumi par austrumu flanga nostiprināšanu. Šeit ir izvietotas vienības un arī bruņojums viss nepieciešamais. Otrkārt, Krievija ir mobilizējusi gan arī visus savus resursus, un, lai nodrošinātu kaut kādu vismaz veiksmi Ukrainas pusē. Un trešais pats galvenais, Latvijas sabiedrība ir diezgan optimistiski noskaņot, un mēs, kā bruņoties spēki, esam absolūti pārliecināti par to, ka mēs spēsim izdarīt visu, lai mūsu drošība būtu nostargāta Latvijā. Vēl par drošību runājot, notiek arī pat labam dažādas militāras mācības arī mūsu valstī līdz pat 12. maijam Kurzemē, Zemgalē un Vidzemē pa valsts nozīmes autoceļiem paredzēta ASV militārās tehnikas kolonu pārvietošanās dažādos maršrutos. Ar ko rēķināties iedzīvotājiem šajā mācību laikā?
Nu, jārēķinās, ka mēs mazliet traucēsim iedzīvotājus, ka būsim skaļi un ka pārvietosim, bet mēs centīsimies sabalansēt, lai netraucētu šo te pārvietošanās pa sabiedriskajiem ceļiem. Un īstenībā mūsu tagadējā taktika, mācoties un trenējoties, mēs tomēr nepielietosim smagos ieročus, lai nebūtu tik skaļi šie te sprādzieni un tā tālāk. Un tam nav nekāda sakara ar kaut kādām citiem iemesliem, tas vairāk, lai tomēr neradīt mūsu sabiedrībā, ka mēs esam pārāk skaļi. Mēs atstrādāsim tas, kas ir absolūti nepieciešams. Un obligāti nav jābūt skaļiem, lai savu profesionalitāti paaugstinātu. Bet vingrinājums būs ļoti masveidīgs. Mūsu sabiedrotie spēki šeit piedalīsies ļoti lielā skaitā. Un to mēs netaisamies slēpt nenovien. Cik lielā skaitā? Sabiedrotie spēki šī vingrinājuma, tikai mums te notiek vairāk vingrinājumu ar dažādām nosaukumiem. Tad te piedalīsies līdz 4-5 tūkstoši sabiedrotie spēki kopā ar mūsu Latvijas bruņotajiem spēkiem. Un tas ir diezgan liels skaits. Šis skaits nebūs vienā dienā, bet tas būs izvilts 2 nedēļu laikā līdz 16. Maijam. Un mēs noteikti laipni redzētu Latvijas televīzijas kanāla operatoru. Gan jau, ka noteikti būs. Bet vai varat iezīmēt, kādas prasmes tieši tiks trenētas šo mācību laikā? Galvenās prasmes ir, protams, taktiskie paņēmieni individuālajā un mazajām vienībām. Otras mēs trenēsim mūsu komandu vadību, tātad mūsu līderiem jāmāk vadīt šīs te mazās operācijas gan mazu vienību sastāvā, gan arī lielāku. Un trešais ir, protams, sinkronizācija. Šī vingrinājumi ir multinacionāli. Mums jāsinkronizē gan multinacionālā vide, mums jāsinkronizē visa veida ieroču sistēmas, tātad kas atrodas uz zemes, gaisā un, protams, arī uz jūras. Un mums jābūt ir ļoti efektīviem saistībā ar to, ka mēs šeit operējam ne tikai kā mazā areālā, kas ir Latvija, bet mēs operējam kopā visā mūsu NATO militārajā organizācijā. Šīs svingrinājums nenotiek tikai lokāli šeit. Šis svingrinājums notiek austrumu zonā, izmantojot mūsu sabiedroto gan spēkus, gan komandvadības sistēmas. Jā, bet kā jūs minējāt, mācības noritēs, tas nedaudz traucēs iedzīvotājiem, bet tas, protams, viss drošības vārdā, drošības mūsu garants. Rīt, 4. Maijs, Latvijas neatkarības atjaunošanas gada diena. Kā šī diena aizritēs Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem? Tie ir svētki. Un tie svētki, protams, nav tikai bruņotiem spēkiem, bet tie svētki ir mūsu tautai. Mēs esam spējuši no tā kritiena pacelties vairāk kā 30 gadu atpakaļ un atjaunojuši savu neatkarību. Un mēs ar tādu mazu pārtraukumu, ko mums ir, diemžēl, Covid izraisīja. Mēs gribētu radīt šo te svētku sajūtu mūsu sabiedrībā un veicināt to milzīgo pārliecību mūsu sabiedrībā, kas toreiz palīdzēja šo te spērt izšķirošie soli, lai atjaunotu mūsu valstiskumu. Tad izskatās, ka rīt būs grandiozs parādi. Es ceru, būs laika apstākļi labi un iedzīvotāji mums ieradīsies saldu un, protams, būs gan lidmašīnas, gan uz zemes mūsu bruņoto spēku un mūsu sabiedrīto bruņoto spēku dalība. Sagaidot svētkus, jūs novēlējums mūsu skatītājiem? Negad nezaudēt pārliecību un optimismu. Un tādā veidā arī gan iet civilajā dzīvē, gan arī atbalstīt mūsu visu, kas ir nepieciešams, lai būtu Latvija droši.